Сегодня нам их Шудин мумс тос педавас доктора Риханна Ибрагимова, но специализатас фирмас Medex Dental. Kas tad tie ir par brīnumu līdzekļiem? Zobu pasta Miradent Miraflor C ir unikāla, jo to sastāvā ir aminoftors, aminoflorids, tas ir jaunās paudzes ftorids. Tas atšķirās ar to, ka ir aktīvāks kā parastie ftoriti. Cīnās ar baktērijām, kas veido zobu aplikumu un cīnās ar kariesu. Pasta ir pieejama iepakojumā, kur papildus jūs saņemsiet 20 metru zobu diega. Tādējādi jums vienmēr būs pie rokas pilns mutes dobumu kopšanai domāts kompleks. Bet tā taču nav bālinoša pasta, bet tīroša. Nē, tā ir zobu pasta ikdienas lietošana, ja jūsu mērķis ir veseli stipri zobi. Tā, un Supersmile? Supersmile, tas ir augstākās klases produkts. Tā raksturīgākā atšķirība ir, ka sastāvā ir patentēta formula Kalpex. Tā ir kalcijas skābe, kas palīdz bālināšanas procesā. Ir daudz nekaitīgāka un vienkāršāka. Tas ir ļoti vienkārši. Jūs tīrat katru dienu zobus un vienlaicīgi tos baliniet. Rihanna, jūs gribat teikt, ka šī zobas balināšanas paņēmiens nav bīstams zobiem? Tieši tā, tas ir absolūti nekaitīgi. Supersmile sastāvā vēl ir arī komponenti, kas nostiprina zobu emalju. Cīnās ar baktērijām, kas izraisa kariesu, novērš aplikumu un nostiprina smaganas. Cik ilgi var tīrīt zobus ar šādu balinošu zobu pastu? Tik ilgi, cik uzskatīsiet to par nepieciešamu, tā kā tā sastāvā ir absolūti nekaitīgas vielas zobu kopšanai un bālināšanai. Pie parastās bālināšanās jāņem vērā, ka kronīši un plombas nebalinās, bet kas atšķirīgs Supersmile? Tas ir atšķirīgs mūsu zobu pastai, kas atšķir mūs no citām sistēmām. Šī sistēma balina arī hēlī plombas, kronīšu, mākslīgu restaurāciju, keramiku, metālu keramiku un tā tālāk. Tas nozīmē, ka zobi kļūst vienmērīgi balti. Zobi kļūst vienmērīgi balti. Šī sistēma izšķīdina felikulu, olbaltuma plēvīti, kas veidojas uz zobiem un vienmērīgi tos balina. Vai es jūs pareizi sapratu, ka tas ir ieteicams katram, kurš vēlas sev vienmērīgi baltus zobus? Protams, jo katrs no mums katru dienu lieto tēju, kafiju, citus produktus ar daudz pigmentvielām, kas absorbējās uz zobu emalijas un zobi iegūst dzeltenīgu nokrāsu. Jo īpaši smēķētāji. Protams, lietojot šo pastu, mēs varam likvidēt ikdienas iedarbības sekas uz zobiem. Kur var iegādāties šīs pastas? Šīs pastas var iegādāties veikalu tīklos Drogas, Stokman, Kolona, Sky, Eiroaptiekās, arī mūsu internetu mājas lapā www.supersmile.lv. Un tā var būt par labu dāvanu uz Ziemassvētkiem vai jauno gadu. Protams, tā ir laba iespēja iepriecināt savus tuviniekus. Vai jums ir sava devīze? Protams, tā ir smaidiet biežāk. Paldies jums!